Šovakar raidījumā sabiedriskajā transportā būs jāvalkā mutes un deguna aizsegi. Ārkārtas situācijas laikā ir apgrūtināta obligātās pirmsskolas izglītības apguve. Marta beigās pasažieru pārvadātājiem tika uzdots ierobežot vienā braucienā atļauto pasažieru skaitu. Tomēr pēdējā laikā pieprasījums pēc sabiedriskā transporta pakalpojumiem pieaug. Lai novērstu iespējamu infekcijas izplatīšanās risku, valdība 7. maijā lēma noteikt par pienākumu sabiedriskajā transportā valkāt deguna un mutes aizsegus. Jēkabpils apkārtnes iedzīvotāju vidū par šo jaunumu ir dažādi viedokļi. Ja vēl kur atvājāk, nu aizliet kādu lākatiņu, nevajag to speciālu to masku. Nauda iztērās un kāda raznicā. Un pēc tam, ko pārtiku ēdīs? Paskat aptiekā pa Eiriku maksā tie maskas, nu jau 80 centīmes. Saka, nu tiek jau līdz Eirikam aizgājis. Nu, a kur te pensionārs var nopirkt, ja maza pensija? Valdībā gan neuzspiež lietot medicīniskās sejas maskas. Derēs jebkāds sejas aizsegs, piemēram, lakats vai šalle. Autobusu šoferi gan nobežījušies, kā veiksies ar jaunās prasības ievērošanu. Viņiem tas būs papildu sloks atgādināt iedzīvotājiem par sejas aizsega nepieciešamību. Grūtības būs sākumā, es domāju, jo katram ir pieraduši jau tādi bez maskām. Būs daudzi, kuri sapratīs, bet nu, būs arī, kuriem būs tā, kā būs. Nav tik daudz braucēju, ļoti maz. Tad jūs nepildīsiet valdības rīkojumu? Nē. Iedzīvotājiem vēl ir nedaudz laika pierast pie domas, ka autobusos un citos sabiedriskajos transportlīdzekļos būs jāvalkā sejas aizsegi. Jaunā prasība stāsies spēkā pēc 12. maija. Ar jēkabpilieti Sabīni Keišu tiekamies pie pilsētas bērnu dārza Kāpēcītis, kas ārkārtējās situācijas dēļ šobrīd ir slēgts. Viņas 6-gadīgais bērns šobrīd laiku pavada mājās, jo uz dežūru grupu klātienē mamma viņu nevēlas vest drošības apsvērumu dēļ. Sabīna nobežījusies par obligātās pirmsskolas izglītības programmas apguvi, kas viņas bērnam šobrīd netiek nodrošināta. Skaidrs, ka mēs tik un tā mājās cenšamies darboties un mums ir pieeja dažādiem mācību materiāliem. Izmantoju gan satura centru izveidotās vadlīnijas, bet jautājums ir tomēr par attieksmi no pašvaldību puses kopēju. Jautājums ir par to, vai tiešām pašvaldība nespēja darīt kaut ko, lai atvieglotu vecākiem šo te mācību procesa īstenošanu mājās. Ņemot vērā, ka vairums Jēkabpils pirmsskolas izglītības iestāžu ir slēgtas un pedagogi ir atvaļinājumā, bērniem nav iespējas saņemt pilnvērtīgu pirmsskolas izglītību. Sevišķi svarīgi tas ir tiem bērniem, kuri šogad gatavojas sākt mācības pirmajā klasē. Pašvaldībā gan uzsver, ka šāds lēmums tika pieņemts, domājot par bērnu un pedagogu veselību un drošību. Matemātikas vai burtiņu apguvei primāri ir dzīvība un veselība. Līdz ar to tas 12. martā tika šie lēmumi tikai pieņemti, pamatojoties uz to, un man pilna pārliecība, ka mēs darījām pareizi. Mēs šo vielu, kas bija paredzēta šajā laika posmā bērniem apgūt, viņa apgūst tikai ar nedaudz citā termiņā. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka Jēkabpils nav vienīgā pašvaldība, kas izvēlējusies slēgt vairumu bērnu dārzu un nenodrošināt 5-gadniekiem un 6-gadniekiem mācību procesu attālināti. Pirmsskolas izglītības iestāžu aptaujā 95% respondentu norādījuši, ka attālinātais mācību process notiek, bet 5% iestāžu tas nenotiek. Lai gan 5-gadnieku un 6-gadnieku izglītība ir obligāta, šajā situācijā pašvaldību rīcība nav vērtējama kā pārkāpums uzsver ministrijā. Ja jums bērns būtu, es nezinu, nedod Dievs saslims uz 2 mēnešiem, droši vien, ka jūs nepiet, ka tas ir pārkāpums. Ja tas ir līdzīgi no šai brīdī. Ja? Tad, tāpēc tā mēs viennozīmīgi to nevaram nosaukt uzreiz par pārkāpumu. Ja? Skait, ka departaments saziņās ar šīm iestādēm un skait, ka mēs monitorēsim arī turpmāk. Tāpat ministrijā uzsver, ka pašvaldības tiks aicinātas noteikt, kurā vasaras periodā nodrošināt obligāto pirmsskolas izglītības apguves procesu, lai bērni varētu šobrīd iekavēto mācību vielu apgūt līdz rudenim. Darbam vasarā ir gatavi arī Jēkabpils bērnu dārzi, tā informē pašvaldībā.
Arī skolās, kurām 1. septembrī būs jāuzņem jaunie pirmklasnieki, par situāciju pārāk neuztraucas, uzsverot, ka pedagogi 1. Klasē palīdzēs bērniem apgūt vajadzīgās prasmes, neatkarīgi no tā, kāds būs jaunā skolēna sagatavotības līmenis. Šie 2,5 mēneši būtiski jau nu neietekmēs šīs bērnu prasmes, kas ir iegūtas vairāku gadu garumā. Ja mēs atsāksim šo mācību procesu septembrī, viņš tiks iemācīts, lasīt, rakstīt. Es neuzskatu, ka tā varētu būt kaut kāda liela problēma. 7. maijā valdība lēma atļaut klātienē sagatavot obligātajā izglītības vecumā esošos bērnus pamatizglītības ieguvei atbilstoši izglītības iestādes dibinātāja lēmumam. Bērnu dārzi tāpat kā līdz šim strādās dežūru grupu režīmā, bet valdības lēmums ļaus 5 līdz 6 gadus vecos bērnus klātienē sagatavot 1. Klasei. 8. maijā Jēkabpils pilsētas domes vadība tikās ar pilsētas pirmsskolas izglītības iestāžu vadītājiem, lai vienotos par turpmāko rīcību. Pēc tikšanās domes izpilddirektors Guntars Gogulis izdevis rīkojumu, ka no 18. maija tiks atvērti visi pilsētas bērnu dārzi, lai nodrošinātu 5-gadīgo un 6-gadīgo bērnu apmācības klātienē un dežūru grupu darbību tiem bērniem, kuru vecāki paši nevar nodrošināt bērnu pieskatīšanu. Detalizētāka informācija par to, kādā veidā notiks bērnu apmācības nodrošināšana, tiks publiskota, kad ministru kabinets būs publiskojis precīzu formulējumu, kas reglamentē pirmsskolas iestāžu darbības ierobežojumus. Covid-19 pandēmijas dēļ Latvijā izsludinātā ārkārtējā situācija pagarināta līdz 9. jūnijam, vienlaikus būtiski atvieglojot dažādus ierobežojumus. 7. maijā tā lēma valdība. Piemēram, pēc 12. maija atļauta pulcēšanās un pasākumu rīkošana gan ārā, gan iekštelpās, tikai pasākumā vienlaikus varēs atrasties ne vairāk kā 25 cilvēki. Pasākuma laiks iekštelpās nedrīkstēs pārsniegt 3 stundas, bet ārā laiks netiek ierobežots. Iekštelpās organizētajos pasākumos starp pasākuma dalībniekiem jānodrošina 2 metru distance, kā arī dezinfekcijas līdzekļu pieejamība pasākuma norises vietā. Ierobežojumu mīkstināšanas rezultātā tiek atļauta arī sapulču, gājienu, piketu un privātu, kā arī organizētu reliģisku pasākumu rīkošana, bet ievērojot fizisko distancēšanos, dalībnieku skaita ierobežojumu līdz 25 cilvēkiem, kā arī dezinfekcijas līdzekļu pieejamību. Ievērojot virkni nosacījumu, tiks atļauti arī organizēti sporta treniņi. Tāpat valdība lēma atļaut organizēt turisma pakalpojumus ceļošanai Baltijas valstīs Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. Turpmāk tirdzniecības centri drīkstēs strādāt arī brīvdienās un svētku dienās. Vienlaikus joprojām spēkā saglabājas prasība visās tirdzniecības vietās nodrošināt papildus drošības pasākumus. Tirgotājiem ir pienākums organizēt apmeklētāju plūsmas kontroli, nodrošinot, ka tirdzniecības vietā vienlaicīgi neatrodas ne vairāk kā viens apmeklētājs uz 4 kvadrātmetriem no tirdzniecības zāles platības. Tirgotājiem jānodrošina sociālās distancēšanās pasākumi pie tirdzniecības vietas ieejas, novēršot cilvēku drūzmēšanos un nodrošinot 2 metru distanci. Arī sabiedriskās ēdināšanas vietās jānodrošina 2 metru distanci starp galdiņiem. Pie viena galdiņa var atrasties 2 apmeklētāji, izņemot vienas ģimenes locekļus. Kases un apkalpošanas zonā joprojām jāievēro 2 metru distance no rindā priekšā stāvošā apmeklētāja. Maksimāli pieļaujamais apmeklētāju skaits ēdināšanas zālē joprojām būs viens apmeklētājs uz vismaz 4 kvadrātmetriem no kopējās ēdināšanas zāles platības. Šonedēļ saslimstība ar Covid-19 konstatēta arī Neretas novadā, kur līdz šim nebija reģistrēts neviens saslimšanas gadījums ar koronavīrusu. Savukārt Jēkabpilī, kā arī Jēkabpilī tuvākajos novados situācija nav būtiski mainījusies. Jēkabpils pilsētā reģistrēto Covid-19 pacientu skaits joprojām ir no 1 līdz 5, tāpat arī Krustpils novadā. Savukārt Jēkabpils, Līvānu, Viesītes, Salas, Aknīstes, Jaunjelgavas un Pļaviņu novados koronavīruss nav reģistrēts. Novadi, kuriem tiek pieskaitītas inficētās personas, tiek noteikti pēc šo cilvēku faktiskās dzīvesvietas. Piemēram, ja cilvēks ir deklarējis savu dzīvesvietu Līvānos, bet faktiski dzīvo Rīgā, tad viņa gadījums tiek pieskaitīts galvaspilsētai. Slimība līdz šim konstatēta 73 Latvijas pašvaldībās, kopējais saslimušo skaits 928 personas, no kurām uz 6. maiju jau bija izveseļojušās 464. Covid-19 Latvijā laupījis dzīvību 18 cilvēkiem.
Jēkabpilī tiek siltinātas gala sienas daudzdzīvokļu mājai Viestura ielā 38A. Sijā Jēkā namu pārvalde informē, ka darbi notiek, izmantojot ēkas uzkrājumus un darbus veids Sijā Jun. Nesiltināta siena ātri atdziest, līdz ar to ēkas iekšpusē ātrāk kļūst vēsāks un ir nepatīkami tajā uzturēties. Savukārt ēkas siltināšana palīdzēs ilgāk tai saglabāt uzkrāto siltumu, nodrošinot iemītniekiem mājīgumu un ērtus sadzīves apstākļus. Dažādi remontdarbi šobrīd notiek vairākās Jēkabpils namu pārvaldes apsaimniekotajās daudzdzīvokļu mājās. Pārdot privatizētu divistabu dzīvokli ar malkas apkuri. Ir malkas šķūnītis un garāža. Cena – 7000 eiro. Tālrunis – 24-820-722. 24-820-722. Otrdien 12. maijā no 2009 līdz 15. Latvijas sarkanā krusta līvā nodaļas telpās Rūpniecības ielā 1A tiks izsniegtas Eiropas Savienības atbalsta pakas. Līdzi jāņem sociālā dienesta izziņa.